Vienkāršiem vārdiem sakot, Latvijas organiskās sintēzes institūta zinātnieki pēta, kā mākslīgi iegūt zīdu, ko dabā ražo tikai zirnekļi. Zirnekļi savus tīklus vērp no zīdu šķiedrām, kuras veidotas no olbaltumvielām. Līdz šim šķiedras veidošanās process nebija pilnīgi izpētīts, kā rezultātā mākslīgi iegūt kvalitatīvu zīdu nevarēja. Savukārt dabiskā ceļā šis process nav ekonomiski izdevīgs, jo no 1 miljona zirnekļu 4 gadu laikā var iegūt tikai tik daudz zīda, lai uzšūtu vienu džemperi. Mērķis ir iegūt zirnekļu zīdu. Kā ir nojaušams, tas ir ļoti izcils materiāls. Viņš ir elastīgs, bet tajā pašā laikā ļoti izturīgs. Un beigās tam ir milzīgi pielietojumi. Piemēram, no viņa varētu taisīt bruņu vestis, tas varētu izmantot, lai izveidotu apģērbu, kas ir ļoti izturīgs. Un tāpēc ir nepieciešami šie mūsu pētījumi, tā lai mēs varētu šo visu procesu industrializēt un iegūt vairāk materiālu. Lai sasniegtu rezultātu, Organiskās sintēzes institūtā netika audzēt zirnekļi. Visi pētījumi notika sadarbībā ar zviedru kolēģiem. Mūsu sadarbības partneri Zviedrijā brauca uz Āfriku, savāca vienu zirnekli, kas ir diezgan liels un kas ražo ļoti izturīgu šo šķiedru. Tālāk viņi identificēja to gēnu, kas atbild par šķiedras molekulas ražošanu zirneklī. Un šo te gēnu tālāk ievietoja baktērijās, kuras ražoja šo te olbaltumvielu. Un tādējādi tad tika iegūta molekula, kas veido zirnekļa zīdu. Pēc tam Latvijas organiskās sintēzes institūta uzdevums bija šo olbaltumvielu pārvērst cietā zīdā ar tā dabiskajām īpašībām. Latvijas zinātniekiem izdevās izstrādāt metodi, kā iegūt mākslīgu zirnekļu zīdu. Mēs esam iegūši mākslīgu zirnekļa zīdu pavadienus, kas gan šobrīd nav tik pat izturīgi kā dabiskais zirnekļa zīds, viņiem mēram 25%, bet viņi ir izturīgākie, kādi līdz šim ir iegūti pasaulē. Kristaps Jaunzemes ir pārliecināts, ka bez īpašām problēmām varētu panākt arī 50% izturību. Pētījumi tikšot turpināt un idejas, kā panākt lielāku stiprību, jau ir. Zirnekļu zīdi iespējams izmantot nevien apģērba ražošanā, bet arī būvniecībā. Tomēr viens no ekonomiski pamatotākajiem pielietojumiem ir zīdi izmantošana biomedicīnā, piemēram, cilvēku šūnu audzēšanā. Ulds Birziņš, Nikita Aleksejevs, Latvijas televīzija.